Aviācijas šovs degumniekos kļuvis jau par tradīciju, dodot iespēju nevien apskatīt dažādus lidaparātus, uzzināt par to spējām gaisa telpā un aprunāties ar pilotiem, bet arī izlidot panorāmas lidojumā un izmēģināt lēcienus ar izpletni. Pirmo reizi vispār lidmašīnā. Superīgi. Vienkārši. Brīvais kritiens tas ir kaut kas neaprakstāms. Nav laika ne pa ko domāt, neko. Superīgi. Lieliski. Viņš turējās kā vīrs. Lēciena augstums 3 km. Fantastiski mākoņi diena un svētki izdevušies. Domāju, ka šo mirkli viņš atcerēsies visu mūžu. Dai pieti šoreiz. Mums patīk lidmašīnas un mēs parasti apmeklējam šos šovus. Es pat esmu lidojis ar deltaplānu. Man patīk. Kaut man ir no augstuma ļoti bailes, bet man patīk lidot. Jo tad, kad tu esi tur, jau tu neko nevar izmainīt. Tik līdz tu stāvi kaut kur augstumā, tad jau, ja tev ir pamatzem kājiem, tad ir bailes. Bet nu, tur nav. Ar gaisa balonu arī esmu lidojusi. Man patīk. Tās sajūtas ir neaprakstāmas. Pašam tas ir jāpamēģina. Ar to ir jāsaslimst. Kad ejam pa zemi, mums ir pamats. Tur tikai debesis. Jūs tikko izlidojāt ar mani un noteikti sajūtāt. Tas ir nereāls skaistums, un ja tā padomājam, cik maz tomēr cilvēkiem ir dota šāda iespēja sajusties kā putnam debesīs. Starp visiem lidotājiem skatītāju lielāko interesi piesaistīja aerobātikas pilots Jurģis Kairis, inženieris no Lietuvas, lidot prasmes daudzu balvu ieguvējis lidaparātu izgudrotājs. 70 gadus vecā pilota spēcīgākā puse vienmēr ir bijusi neierobežota freestyle aerobātika. Tās cilpas, kad taisīja to spirālu veidu, ka uz leju gāja, abrīnojami tiešām. Kāds pilots spēja koordināciju noturēt, tāpēc, ka man tur būtu pirmās 5 minūtes jau zemē ar gaisu sajauktos kājām gaisā. Cilvēkiem ir neizpratne, kā to var paveikt. Tas ir ar laiku, pieredzi un treniņiem. Svarīgi ir apzināties, ka tā ir liela atbildība. Nedrīkst riskēt. Es varu to izdarīt. Es vienkārši daru savu darbu un to, ko saprotu. Ar šovu esmu bijis Japānā, Amerikā, visā Eiropā, kā arī Filipīnās, Korejā, Ķīnā. Bet pamatā ir sports. Pasaules čempionāti iespēja sacensties ar citiem. Iegūt zelta medaļas nav viegli un būt pasaules čempionam nav viegli, bet es to izdarīju. Pasākumā jau tradicionāli piedalās arī valsts robežsardze, lai iepazīstinātu ar aviācijas pārvaldes darbu un tehnisko bāzi, kā arī veicinātu jauniešu interesi par robežsargu un pilotu profesiju, kā arī zemesardze, piedāvājot ikdienā neierastas sajūtas. Ar kājām stumies prom un ar roku vēl klāt. Nu jā, meitenēm parasti. Degumnieku aviācijas šova pirmsākumi meklējami 2011. Gadā, kad tur norisinājās privāts aviācijas pasākums. Toreiz tas piesaistīja lielu sabiedrības uzmanību un interesi, tādēļ jau nākamajā gadā tika organizēts publisks pasākums. Pirms pirmās reizes šis bija aerodroms pilnībā aizaudzis, bija milzīgi krūmi 5-metrīgi un viņš nebija lietojams. Pateicoties vietējai pašvaldībai un arī Madonas novadam atbalstam, viņš ir iztīrīts un šeit ir parādījies angārs lidmašīnu glabāšanai. Šis ir vienīgais aviācijas angārs Latvijā kopš neatkarības atgūšanas, kur ir uzbūvējis pašvaldība. Skrējceļš un peroni bija krūmājs mežs. Mums bija vietējā entuziastu grupiņa, kuri sapratām, ka tas ir kaut kas diezgan unikāls, kas mums šeit ir asfaltēts skrējceļš, kāpēc tam ļaut iet postā, nu tas nekas, ka tas ir padomju zemes mantojums, bet tas vērtīgs mantojums un bija tāda doma to visu attīstīt. Geogrāfija ir paliela šogad, ir mums gan igauņu pilots, gan lietuviešu piloti un, protams, arī mūsu visi vietējie aero klubi un Daugavpils izpildnēcēja sporta klubs kā ikgadējais mūsu pasākumu dalībnieks arī bija gatavs šogad būt kopā ar mums. Katrā gadījumā esam gandarīti par to, kas šodien šeit notiek. Taču, kā uzsver organizatori, šaus kā izklaides pasākums ir tikai sekundārs iemesls. Tā mērķis esot krietni tālējošāks. Šis avio šovs, ko mēs reizi gadā rīkojam, ir instruments mūsu tālāko mērķu sasniegšanai. Angārs, patstāvīgi esoši lidaparāti, avio turismas, šeit mums būs patstāvīgi visu laiku lidmašīnas, kā arī mēs būsim gatavi uzņemt lidaparātus no tuvām un tālām ārzemēm, novietot viņus šeit angārā, nepieciešamības gadījumā arī viņiem varēs veikt apkopes un lidotspējas nodrošināšanas pasākumus.
paralēli piedāvājot visu pasākumu klāstu šeit uz vietas, kas mums ir iznomāta. Atlidojošiem automašīni, ja tāda nepieciešama, un palaist pa mūsu apkārtnes turisma maršrutiem. Mēs atpaliekam no tās pašas Lietuvas. Lietuva vienmēr bijusi daudz vairāk aviācijas ziņā attīstītākā valsts. Un tas ir arī viens no mērķiem, kāpēc mēs rīkojam šos pasākumus, lai popularizētu aviāciju, lai viņā ietu vairāk tautās un saprastu cilvēki, kad ir pieejama. Aviācija ir pieejama, un aviācijai nepieciešami jauni cilvēki, kuri grib strādāt, kuri grib lidot, apkalpot lidmašīnas. Tas ir ļoti vajadzīgs Latvijai. Mēs nevaram šeit sacensties ar Liepājas lidlauku, ar Spīli, ar Tukuma lidlauku, kuri tiešām lielie skrejceļi, bet gribu teikt, ka mēs lauku reģionos šobrīd esam vienīgie, kas ir padomju mantojumu saglabājuši un attīstam tālāk. Sandra Zarņēlvis, Cēzars, RTV.